Man sauc Andris un strādāju šeit, brīnišķīgā vietā, Rāma uz Depkina muižām. Taisām pasākumus, ballītes, seminārus, kāzes, bēres. Man ir 25 gadi. Sagrāk bija tāds diezgan liels delvers skolā. Ar skateboardu braukāju agrāk ļoti daudz piedalījos sacensībās. Tagad jau vairākus gadus esmu futbola komandas kapteinis. Man ļoti patīk daba, pārgājieni. Tad vidusskolā bija viens puisis, kurš ka viņš pats teica, ka viņš saprata, ka jāgaida līdz laulībai. Un es tad tikai tad tā sāku par to domāt. Es domāju, wow, super, es vēl esmu nevainīgs un patiesībā es to varu dāvāt kā savai sievai. Kā tādu dāvanu vislabāko. Es tā, ja es tīm to filmu apakaļ, tad es saprotu, ka Dievs patiesībā vairākas reizes ir mani, var teikt, izrāvis no tādām situācijām, kad būtu iespēja tiešām pārgulēt. Tagad es esmu tik laimīgs un tik pateicīgs, ka es to neesmu izdarījis tā meitene. Patiesībā tas pat izraisīja meitenēs vēl lielāku vēlmi iepazīties ar mani. Un tad es sāku skatīties vēl lielāku, man liekas, standartu meitenēm pacēlu, kas tagad sāku skatīties arī, lai viņi būtu nevainīgi. Man ir ļoti skaista draudzene vārdā Alise. Mēs esam izlēmuši, kā teikt, nevis gaidīt, bet mēs esam pateikuši jā superīgai kāzu naktī un superīgai laulības dzīvē. Tas ir tikai par stipru laulību un par superīgu seksu. Tālāk, un es esmu tik priecīgs, un man draudze Nelis tik priecīga, ka mums nav kaut kādas vecas sabojātas atmiņas, kas mums traucētu nākotnē izbaudīt vienam otru. Filma, kas man ļoti ir ietekmējusi, bija Spītnieka savaldīšana. Tur bija superīgi arī, viņš bija, nezinu, jau pavecs kungs un nekad nebija pārgulējis Džeki. Noteikti noskatieties, tas ir mužiks.